Divi bezbailīgi gulbenes puikas, kuri pacēla latviešu kordziedāšanas tradīciju, kā jūras malā izmestu dzintaru un padarītu to par pasaulē atpazīstamu zīmolu, tā brāļiem Imants un Gido Kokariem teikusi Laima Muktupāvēle. Atzīmējot koku ar 100 gadu jubileju, piedaloties koristiem no Baltijas, Albānas, Guldenes, Rīgas, Kameronas, Vesuļas un Latvijas dižņu korim, izskanējis koncerts Pāriņu vējzienas spēks, brāli. brāli. Jā, prasūtāmas, ļoti pozitīvas, aizkustinošas. Tas ir. Tā tādās, ja? domāju, Jā, koncerts koncerts. Nu, tas ir klips, ko drusku grunājis. Tagad tā noplūks. Maņaikā drusku grunājums. Svēta brīdi šeit, vietā, kur ir zinuši, auguši un skolojušies abi meistari. Manuprāt, viņa klātesamība nebija ne brīdi maza vai nejūtama. No mēģinājuma sākuma, kad sākās milzīgas lietusgāzes ar vēju brāzmām, tā ka gāze visu apkārt mums dziedam izpostītas, samīdītas, emīli dārziņu cienas bērnus. Likās, ka tā plosās imanta, konkura žests un, un enerģija visapkārt šeit, un pēc tam iestājas pilnīgs miers un saule. Mēs abi vienā mirdzē tur varam, varam svinēt svētkus. Svētku vakarā izskanēja skandrabi, ko koki ir diriģējuši dziesmu svētkos, kur mūzika, ko radījuši viņa uzrunātie komponisti, arī tāda mūzika, ko viņa būtu gribējuši diriģēt. Savukārt noslēgumā pēdējās dziesmas, ko brāļi bija diriģējuši dziesmu svētkos. Brāļa Kokara ir dižgāri. Viņa ieguldījums vairāk nekā 50 gadu garumā, kur mūzikas attīstībā ir neatcerams. Viņa aizsāka to scholotēku kustību, tad tika izveidota savu svūta - sava valsts, kuras nebija. Tad radušās programmas, izvēle ar kustības nācietā, grazot koncertus, jau tādā veidā, kas tagad pasaulē ir ļoti normāli. Tad ir Ziemeļvalsts ielas svētki, kas arī tagad turpināsies. Tad ideja, ko viņš vēl nebija spējis, ir pasaules koru olimpiāda, kas jau tagad bija Rīgā, bija bijusi divas reizes. Pagaidā gudrība ir tikai daži, nebija mācījušies pie viņiem. Arī koru konkursu kustība, ko Avisovs iesaistīja. Nu, tas ir pilnīgi normāli, ja Latvijas monēta ar priekšmetu turnāru. Ja. Tas viss ir dziedāšanas manieris arī ir mainījies. Tā kā Gigloks teica, arī zinām, kādas ir prasības. Viņš dzird, kā viņa izsaka. Viņš to sasaucās. Prasīgi, ablūdzīgi. Ja, ja Gigloks nedaudz uzsmaidīja, tad tas būtībā bija. Nu, tur filmu, tur tā jau tādā formā, kāds viņš ir. Arī tur arī Giglott tajā pilnībā parādās, kas viņš ir. Viņa prāta svinēja dzīvi. Viņa... Prata, līksmo par dzīvi, viņa prata svinēt svētkus, bet tas darbs, ko viņa ieguldīja, lai būtu svētki, lai rastos, lai taptu svētki, tas bija man liekas pārcilvēcīgs. Viņa paša ieguldīja pārcilvēcīgus resursus no sevis. Viņa, protams, prasīja no visiem arī līdzīgu atdevi. Man bija tas gods astoņus gadus dzirdēt, kā maņa ir korēji avēsoli. Tā ir milzīga vērtība, ko man neviens nekad neatteņems. Visam īstenībā to jau tauta parādīja, to novērtē, nu, ko viņi ir izdarījuši. Un tas, ka vakarā jau senā mūzijā nāca nu, līdz tādai daļai, jau tādā mazā nelielā mākslā stāvot. Tas ir tas, ko nobeigusi tauta. Arī mūzika nu, dabūja viņi atzina. Viņiem tas nāca nedaudz ātrāk. Viņiem tas ir bijis. Tāpat plaši to darījuši. Jāpiebilst, ka kopš 2014. gada Guldenes pusē, Ozolā kalna bijušās skolas telpās, kur reiz brāļi mācījušies, darbojas koku muzeja, kurā regulāri ekspozīcija tiek papildināta, un tāpat kā Rīga, tā nekad nebūs šobrīd pabeigta. Rāmons Zariņevs Cāzars R.T.